Ir steidzīgs rīts. Tu brauc garām savai ierastajai degvielas uzpildes stacijai. Tomēr nē, nav laika tagad stāties, labāk pēc darba. Taču nevienmēr viss izdodas kā plānots. Reizēm neparedzētas situācijas mums pārsteidz nesagatavotus. Ar BTA palīdzības ceļu tu vari justies droši ikvienā situācijā. Pat tad, ja beidzas degviela uz ceļa. Jo tieši tik vienkārši mēs tev to atvedīsim. Ar BTA viegli būt atbildīgam.